Re, viss ēters ir te! Latvija ir viena no vadošajām Eiropas valstīm palīdzības sniegšanā Ukrainai. Kopējais militārais atbalsts ir vairāk nekā 200 miljonu eiro. Savukārt vairāk nekā 10 miljonu eiro ir ziedot Ukrainai ar organizācijā Ziedot LV un kustībai uzņēmēju mieram. Taču pie tā neapstāsimies. Aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks šodien paziņoja, ka plānots iegūt vēl 7 miljonus eiro ziedojumu Ukrainas atbalstam. Un plašāk Ilijas Kozina sižetā. Pašlaik ziedojumos plānots savākt papildu 7 miljonus eiro. Šos līdzekļus paredzēts novirzīt dažāda veida transporta, piemēram, 4x4 apvidus auto iegādei. Tāpat bruņuvestēm, bruņotām, ātrās palīdzības mašīnām, dažāda veida tehnoloģiskajiem risinājumiem un ekipējumam, binokļiem, nakts redzamības iekārtām. Savukārt nākamnedēļ aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks dosies uz Briseli, kur aicinās uz Ukrainu sūtīt Eiropas un iespējams arī Latvijas atmīnētājus, kuri palīdzētu no mīnām un spridzikļiem attīrīt atbrīvotās pilsētas un ciemus. Mēs maksimāli atbalstīsim Ukrainas atjaunošanu, ceļus, bērndārus, slimnīcas, visu, kas ir sagrauts, ar domu, ka mēs varam panākt par spīti zināmai iekšējai arī opozīcijai Eiropas Savienībā, ka mēs spējam panākt šo te ātrāku Ukrainas iestāšanos Eiropas Savienībā. Tādam ir jābūt mērķim. Līdz šim Latvija-Ukraina ir sniegusi militāro atbalstu vairāk nekā 200 miljonu eiro. Šī summa ir salīdzināma ar 1/3 daļu no Latvijas aizsardzības budžeta. Lauvas tiesa, ja 56% no šiem 200 miljoniem tiek tērēti pretgaisa sistēmām Stinger un to palaišanas iekārtām. 24% helikopteriem un to rezerves daļām, pārējais ieročiem un munīcijai, bezpiloti lidaparātiem, kā arī individuālajiem aizsardzības līdzekļiem. Ja visas Eiropas Savienības, NATO valsts uzturētu tādu līniju, kādu uztur Latviju, tad mēs, es domāju, jau sen būtu uzvarējuši šo te Krievu impēriju, jo Latvija ne mirkli nešaubījās. Kā es jau šodien paziņoju, Stingeri tika piegādāti dienu pirms Krievijas agresijas. Tas nozīmē, ka mēs jau sen strādājām, saprotot, pie kā novedīs Kremļa diktatora uzvedība. Atbalstu Ukrainai aktīvi vākuši arī Latvijas uzņēmēji. Kopš kara sākuma Ukrainas armijai ir nosūtītas 26 automašīnas, iegādātas 2 un ir nogādātas 3 Latvijas saziedotās ātrās palīdzības mašīnas vissmagākas kartajiem reģioniem. Aprīkotas vairākas slimnīcas ar funkcionālām gultām un medikamentiem, nodrošināta degviela un daudz kas cits. Līdz šim Latvijas iedzīvotāji gan individuāli, gan ar organizāciju starpniecību ir snieguši atbalstu Ukrainas iedzīvotājiem vairāk nekā 10 miljonu eiro apmērā. Ilija Kozīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.